Re, viss ēters ir te! Ir iznākusi režisora Elmāra Seņkova un viņa audzēkņu atzinību iegūšās izrādes medības versija ekrānam, un to no 20. janvāra varēs noskatīties interneta tiešsaistē. Medības tapa 2019. gadā, un tas bija Latvijas kultūras akadēmijas diplomdarbs pēc Aleksandra Vampīlova Lugas pīļu medības motīviem. Iestudējums ieguva gan skatītāju, gan kritiķu atzinību un tika nominēts Spēlmaņu nakts palvai gada mazās formas izrāde. Un vairāk par to stāsta žurnāliste Ilze Strenga. Svarīgākā lieta ir, ka jūs saprotat viens otru no pusvārda. Nu, ka es iesāku teikumu un tu? Izrāde ekrāna versijā ir vairāk par pieaugšanu, jaunu cilvēku pieaugšanu, kā viņi grib pieaugt vai viņi neprot pieaugt un ko viņi paši grib vēl no dzīves. Režisora Elmāra Seņkova iestudētās Aleksandra Vampīlova medības kopā ar topošajiem aktieriem pirms 3 gadiem bija sensācija. Izrāde nospēlēja maz, atnāca pandēmija. Un, lai darbs nepazustu, tā pa izrādes ekrāna versija. Kur tad bija pazudis, ko? Nu, man bija daudz darāmā. Man bija jaunas mēbeles jāsapērk, un pēc tam ar draudzeni viņas jāiesvēt. Izrādās, Vampīlova padomu laika varoņa dzīves lugā pīļu medības ir tieši tādas pašas arī šodien. Latvijas kultūras akadēmijas jau absolventi, aktieri, viņi ļoti ironiski arī piegāja šiem tekstiem, un viņi izmantoja tos tekstus, ko viņi kā jauni cilvēki saklausījās, kas ir tās vērtības. Un patiesībā viņi paši vēl varbūt nav sasnieguši to, ko šie filmu varoņi ir sasnieguši. Tad viņiem ir tāds veidojis labs atsvešinājums, kurā viņi mazliet ironizē par to, kāda varētu būt viņa dzīve. Un tas iedod to pareizo humoru. Tekstus izrādē aktieri rakstījuši paši, veidojot stāstu par sava laika cilvēkiem. Seņkovs varoņus dēvē par IKEA laika cilvēkiem. Izrādes ekrāna versija ir kā no šodienas dzīves aizgūta. Paralēli ar Vampīlovu viņš šķiet tā kā absurda, kā viņa var būt, bet viņa ir proti ar to, ka it kā mēs esam izbēguši no dzīves, kur mums ir jādzīvo tādos unificētos scenārijos, bet mēs tagad paši to izvēlamies. Medības saturiski sakārtotas tā, lai nezustu būtība un izspēlētos laikmets. Izrādes realitāte panākt ar GoPro kamerām, radot klātbūtnes efektu. Ekrāna versijā saglabāt izrādes scenogrāfiju. Mēs izveidojām tādu īpašu ierīci, kas kameru turēja apmēram šeit acu priekšā. Tā kā aktieris redz, ko viņš filmē, viņš redz tajā ekrānā, un tad viņš vienlaikus spēlē un pats ir operators. Un kaut kādā ziņā viņš par to savu varoni līdz ar to vēst arī ar kameras kustību, proti, kur viņš nolemj pagriezties, ko viņš nolemj darīt. Un tas, protams, ārkārtīgi padarīja sarežģītu montāžu, bet tas arī zina, ir interesanti, ko līdz ir kaut kāda eksperimenta vai nezinu. Izrādes medības versijā ekrānam piedalās jauni un arī pieredzējuši aktieri. Pirmizrāde interneta tiešsaistē 20. janvārī, un izrāde būs skatāma līdz 20. februārim. Ekrāna versija veidojas teātra apvienība Es sārsti. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.